Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas. Noskaidro. Melu detektors. Labdien! Divi vienotības līderi, Solvita Āboltiņa un Jānis Reirs, pašreizējās Krievijas noteiktajās ekonomiskajās sankcijās, atraduši paralēlis ar laiku, kad Latvija cieta no tā saucamās Krievijas finanšu krīzes 1998. Gadā. Tiesa, abi šo 16 gadus seno vēsturi atceras citādāk. 1998. Gadā 30% eksporta bija uz Krieviju un vienā dienā pārtrūka maksājumi. Pašlaik mūsu eksporta rādītāji ir mazāk par 10% uz Krieviju. Tajā laikā, kad bija Krievijas krīze 90. Gadu beigās, 70-80% eksporta bija uz Krieviju. Reirs norāda, ka 90. Gadu beigās no kopējā eksporta uz Krieviju ceļoja 30%, bet Solvita Āboltiņa norāda, ka 70-80%. Vēlāk melu detektoram viņa precizē, ka runā tikai par pārtikas preču eksportu. Kuram no viņiem ir taisnība vai tukšas pļāpas runā abi politiķi? Latvijas-Krievijas tirdzniecībā lielāko lomu spēlē pakalpojumi, nevis preces. Centrālās statistikas pārvaldes informācija liecina, ka 1998. Gadā preču eksports uz Krieviju bija vien 12%, bet pārtikas preču eksports 38%. Ekonomikas eksperts Pēteris Strautiņš norāda, dati par pakalpojumu eksportu pa valstīm rāda nevis reālos pakalpojumu saņēmējus, bet tikai maksājumu adreses. Piemēram, ja lietas kārtots ar Kipras offshoriem, tas parādās statistikā, bet lietas būtību nepasaka. Ne jau no Kipras Latvijā ieplūst dzelzceļa kravas. Līdz ar to šie dati bez atbilstošas interpretācijas var būt ļoti maldinoši. Ekonomists Strautiņš uzskata, ka Reira nosauktie 30% atbilst tā brīža situācijai. Bet Āboltiņas minētie 70-80% bija tikai PSRS sabrukuma brīdī. Pēc Strautiņa aplēsēm pašlaik pakalpojumu eksports uz Krieviju ir ap 40%, bet Krievijas daļa kopējā preču un pakalpojumu eksportā ap 20%. Oficiālā statistika paver citu ainu. Krievijas daļa Latvijas pakalpojumu eksportā ir vien 10%, bet preču eksportā 11,5%. Secinājums. Ja tic oficiālajai statistikai, abi vienotības līderi runā tukšas pļāpas. Tomēr reālā situācija ir citādāka un tuvāk patiesībai ir Jānis Reirs, kamēr Āboltiņa ir stipri pārspīlējusi. Tajā pašā laikā Reirs, runājot par 90. Beigām, balstās uz ticamu statistikas interpretāciju, bet runājot par pašreizējo eksportu, tikai uz oficiālu statistiku. Līdz ar to Reirs neievēro konsekvenci datu interpretācijā – birkas, tukšas pļāpas un puspatiesība. Mūsu aprēķinus un informācijas avotus meklējiet LSMLV un 5LV Facebook lapā. Skaisti runā, labi izklausās, bet varbūt tukšas pļāpas noskaidro. Melu detektors.